Re, viss ēters ir te! Ukraiņu diasporas aktīvā darbība Lielbritānijā rāda, ka diasporas iesaistīšanā savas valsts aizstāvēšanā var sniegt nozīmīgu ieguldījumu, gan dodoties demonstrācijās un runājot par notiekošo, gan koordinējot ziedojumu vākšanu un nosūtīšanu. Londonā šāds diasporas centrs ir Ukraiņu klubs, kas tagad no brīvā laika pavadīšanas vietas ir pārvērties par noliktavu un loģistikas centru. Tur bija arī mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Neatkarīgi no laikapstākļiem, katru dienu no agra rīta līdz vēlam vakaram pie Londonas Ukraiņu kluba stāv brīvprātīgie, lai pieņemtu ziedojumus un palīdzību. Tiek nēsti pat ziedi. Mēs dalām skrējlapiņas cilvēkiem, kuri iet garām. Gandrīz katru vakaru ir demonstrācijas Trafalgāra laukumā un pie Downing Streetas. Tāpat cilvēki nāk pie mums un nogādās ziedojumus un sagatavotās paciņas. Viss Ukraiņu klubs nav pārtapis par noliktavu katru dienu vairākiem desmitiem brīvprātīgo šķirojot, pakojot un nosūtot saņemto palīdzību tālāk. Briti ir fantastiski. Viņi šeit mūsu bāzē atstāja savus ziedojumus, humāno palīdzību, medikamentus, drēbes. Mans pienākums ir sašķirot medikamentus attiecīgajās kastēs. Mums ir paracetamols, ibuprofens. No frontes līnijas saņemam lūgumus nogādāt paramediķiem un mediķiem personalizētus pirmās palīdzības komplektus. Un to es tagad daru, sakomplektējot vajadzīgo. Daudzi ukrāņi, sākoties karām, bija gatavi doties uz fronti, taču tas nebūtu nav vienīgais veids, kā palīdzēt. Sapratu, ka varu sagādāt daudz lielākus zaudējumus ienaidniekam, paliekot šeit, nekā dodoties karot. Šeit es varu izdarīt daudz, daudz vairāk, un ticu, ka šeit mēs glābjam dzīvības, mūsu kareivju dzīvības, piegādājot humāno palīdzību, palīdzot cilvēkiem izkļūt no Ukrainas, bet citiem palīdzot nokļūt Ukrainā. Mēs darām ļoti daudz ko. Diemžēl ar Ukraiņu bēgļu uzņemšanu Lielbritānijai nesūgas tik labi kā Eiropas Savienības valstīm. Britu valdība tiek kritizēta, taču tas ir process, kas prasa laiku, lai tiktu sakārtots, un arvien vairāk cilvēki ierodas no Ukrainas, īpaši tiem, kuriem šeit ir ģimenes vai draugi. Daudzi brīvprātīgie darbā ir paņēmuši atvaļinājumu. Es jūtos tā, it kā mana māja Londonā būtu sabombardēta, pilnībā iznīcināta. Tādēļ mēs esam šeit, dažkārt 24 stundas dienā, dažkārt 18-19. Neredzam savas ģimenes. Šī ir mana frontes līnija. Būšu te, kamēr karš nebūs beidzies. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.